Kas tad vispār ir komanda un tas ilgais ceļš uz komandu? Tas galvenais būs šodien ir, kad pastāstīšu par tiem grupas attīstības posmiem. Tad, kad mēs strādājam pie kāda projekta, mēs sanākam vairāk kolēģi kopā, tad mums būs jauns projekts, ja mēs sāksim kādu jaunu ražot, jaunu pakalpojumu sniegšanu, mums ir kā komanda. Komanda jau ir jebkur mums ir arī ģimenē komanda. Mums ir arī kolēģi vienā kabinetā komanda. Tās komandas var būt vairākas. Bet ja mēs pieņemam, ka tās ir mūsu sanāk uz vienu projektu, vienu jaunu ražotni, kas tad ir tas ceļš uz komandu, tas posms. Šeit ir attēlotas, tās ir mūsu emocijas. Mēs strādājam komandā, mums ir emocijas, mēs esam vai foršie, vai mums svarīgāks ir tā efektivitāte. Gan. Un pirmais posms, kas ir komandā, tā ir tā mūsu orientācija. Tas ir tas mūsu orientācijas posms. Un kas notiek grupā? Mūsu sastarpējās attiecības ir nedrošas. Mēs esam tikko sanākuši kopā. Mēs tā kā taustamies. Kaut vai iedomājieties, aizbraucam, bērni, kad aizbraucam nometni, tad viņi viens otru nepazīst. Viens uz otru skatās nedroši. Un tad jau parādā arī, ka mēs sākam strādāt kolektīvā, mēs kopā rādām, mēs jau parādām tikai savas labās īpašības, ka neparādīšu, neteikšu un neparādīšu visu savas sliktākās īpašības. Es parādīšu, ka es esmu laba, kūkaina, balta un forša. Tas ir tāds, kas tad notiek grupā. Svarīgi paveikt šajā posmā, kas tad svarīgi ir iepazīt viens otrā. Kas tu esi, kāda ir, tātad, kāds ir mūsu mērķis. Par mērķis ir uzrakstīt smart, tas tātad neatkārtošos, kādiem mums tiem mērķiem jābūt. Tad, kad mēs sākam strādāt komandā, lielākā kļūda ir tas, ka netiek nosprauks mērķis, jeb arī vadītājs zin to mērķi un nav šīs komunikācijas, un viņš nepasaka komandas biedriem, palūcekļiem, kāds ir mērķis. Savos uzdevumos ar studentiem esam izspēlējuši dažādas spēles, un es uzdodu vadītājiem līderiem, pasaku, tevi jāsasniedz viena otra lieta, viņš aiziet pie komandas un sāk kaut ko stāstīt, un es redzu, ka viņš nepasaka to mērķi. Un bieži vien viņam tas posms ir līdz tam mērķim ilgāks, tāpēc, ka komanda nezin, kāds ir tas mērķis. Un tāpēc ir svarīgi iegūt to informāciju, kāds ir mērķis. No grupas vadītāja orientācijas posmā, kas tad svarīgs ir, tas, ka grupas vadītājiem ir noteikti jāatrod šī te grupa, jo viņi orientējas, viņi vēl meklējās, viņi nezin, kas ir kas, un vadītājiem ir jāpiedāvā sava pozitīvā pieredze. Nākamais posms, redziet, orientācijas posmā mums bija emocijas, bija, bet efektivitāte zema. Konfrontācijas posms jau teikt jau augstāks, emocijas jau mums ir mazāk, bet efektivitāte lielā, jo tajā brīdī mēs sākam strādāt. Katrs šajā posmā, katrs, kas notiek grupā, katrs cenšas izvirzīt sev pa līderi. Nu, ne katrs, bet bieži vien lielākā daļa grib izvirzīties līderis šai mikro vidē. Un katrs cenšas iekarot autoritāti, cieņu. Un katrs meklē arī lomu. Ja mēs skatāmies komandas, tad katrā komandā ir vairākas lomas. Ir līderis, ir inovators, kurš izdomā šīs te jaunumus, ir novērotāji, kas tikai vēro, ir izpildītāji. Ja, tad, kad aizpilda testi, ir tāds arī populārs Velbina tests, kad aizpilda šo testi, bieži vienies ir grupā viņa aizpilda, tad lielākā daļa ir izpildītāji vai novērotāji. Līderi reti, kad ir, un vēl retāk ir tie inovatori, jeb izgudrotāji. Un tajā konfrontācijas posmā ir tā, ka katrs jau meklē savu lomu un mēģina saprast, kas viņš ir šajā grupā. Kas svarīgi šajā posmā, ko paveikt, ir jānosaka tās katram pilnvaras, paņem tā loma, ko viņš dara. Jo, lai sasniegtu mērķi biznesā, uzņēmēju darbībā, ir jābūt tātad šeit lomai, šī katram savus uzdevums, un kas tad pieņem šos te lēmumus. No grupas vadītāji, kas tad šajā posmā tiek gaidīts, parādīt to, lai grupas vadītājs novērtē
novērtē katru šo dalībnieku, parāda savas personības labākās šīs īpašības. Nākamais posms, jau mēs skatāmies, ir struktūrizācijas posms. Kas šeit labi? Tas, ka efektivitāte ar vienu vēl paaugstinās un ar emocijas ir. Un jūs ziniet, komandā, ja ir emocijas, arī daudz var sasniegt. Bieži vien mēs, nu, kā prieks teikt, čirismumā gub. Jā, mēs varam čirismumā gub, bet es eju tās emocijas ir tas, kas ļauj sasniegt uzņēmē darbībā to mērķi, sasniegt to mērķi, nospraust to mērķi, un kas tad notiek grupā, komandā šajā struktūrizācijas posmā, grupas uzticēšanās palielinās viens par to otru, kā piemēram šajā video, kur es rādīju, ka es eju, es aizvēru tām acīm, eju un es uzticos to, ka es neuzspriešu viens otru. Varbūt esat vērojuši, piemēram, modernās dejas, tad, ka meitene tur griežās un neskatās un jums ticās pilnībā partneri. Tas viss saistīts ar biznesu, ka es savam ar biznesu partneri, ar kolēģiem uzticos. Ja es viņam pasaku darbi, man nav viņam jāpārbauda, vai zinu, ka viņš piezvanīs, izdarīs, saražos. Ir atklātie izteikums vajadzības, tātad mēs viens par to otru esam atklāti un dalībnieki apspriež dažādas idejas. Nu, svarīgi paveikt šajā posmā, protams, ir maksimāli izmantot katru dalībnieku zināšanas. Katrs, tad mēs katrs ieguldam un paņem šīs te zināšanas un, protams, jāveic arī šī te iniciatīva. No grupas vadītāja, kas tad tiek gaidī, tātad varētu teikt, ka tas ir, vadītājiem jāpiedāvā tas, ka grupa radīs un saglabā šo te uzticēšanos. Nu, tālāk jūs redzat šo te līkni, kas tas ideālais, kurā brīdī grupa, ja komanda var sasniegt to ideālo stadiju posmu, lai sasniegtu ātrāk maksimālāk to mērķi uzņēmējdarbībā, varētu teikt, veicināt to. Nākamais, tad augstākais ir augstākā snieguma posms. Ir gan efektivitāte augstāka, gan mums arī ir emocijas. Nu, kad augstākā posmā, kas tad tiek gaidīts grupā, tas, ka ik viens grupas dalībnieks atrod savu vietu viņš grupā. Viņš zina, kas viņš ir, kas viņam jādara. Viens skrien, viens lec, viens varbūt kaut ko citu dara. Un grupas dalībnieks saprot, mēs esam ļoti atšķirīgi, bet mēs varam sasniegt mērķi un mēs esam viens otram vajadzīgi. Dalībnieki atzīst viens otru kā atšķirīgi. Tu esi atšķirīgi, bet mēs esam viens otru vajadzīgi atteikts. Nu, svarīgi paveikt šajā posmā, protams, ir ik laikam atjaunot procesus, procedūras un darba metodas. Tas tāpat kā arī uzņēmējdarbībā mēs ražojam kādu preci, un tad, kad ir pats augstākais pulcs, vadītājs noslēdzis līgumus, man nav viņai ienāk, ir peļņa, tai brīdī vadītājam jādomā. Tad ir tas tuksnesis, kad jāsāk domāt par jaunām metodēm, jauniem uzņēmējdarbības veidiem, jo tai brīdī vadītājs atslāps, smadzenes sāk aptaukoties, un laiks iet uz priekšu, bet biznesa tā uz vietas. Tāpēc arī, ja runā par komandu, augstākajā posmā ir jāsāk risināt jaunas metodes, lai šīs te grupa neizjūk. Tātad, jā, nu teikt, pārmaiņu vadību jāievieš. No grupas vadītāja tiek gaidīts tas, ka tiek nodrošināta šī tie atbildiskā saikņa, feedback. Tātad viņš redz, kas notiek un jābūt šī komunikācija un atbalsta grupai konflikta situācijās. Ziniet, bet, diemžēl, jā, arī, lai kāda ir šī situācija biznesā, cik es novērojos ar komandas darbību, bieži vien lielākā daļa ir nākamais posms un tā ir pārējuši tiršanās posms. Emocijas mums ir saglabājušās efektivitāte vai es nav. Kas šai brīdī, kas notiek grupā, grupa jūkārā, mēs saprotam, ka mēs vairs nevaram palikt kopā, kāds aiziet projām, mums ir skuļas un bieži vien rodās arī šīs konflikti. Svarīgi posmā, šai posmā ir
nu, kopīgi nosvinēt. Jā, es, nu, kāds jau svinēšana dažādi saprot, bet nosvinēšana tā ir komunikācija, pārunā, pārunas, ko mēs esam padarījuši šajā, nu, laika posmā, šajā projektā, lai, nu, varētu sasniegt veiksmīgu šo mērķu. Nu, grupas vadītāji, protams, tiek gaidīts, ka viņš radīs tādas apstākļus kontaktīvam tiešanās procesam. Nu, un, ja kurā gadījumā vienmēr viss tas posms sākās no jauna, ja gadījumā, jo mūsu komanda ir vai konfrontācijas vai strukturizācijas posmā, un ja mums šai brīdī izjūt komanda, tad vienmēr viss sākās no jauna, sākās ar mazām emocijām, un nu, ir vidējās emocijas un zēma efektivitāte. Ja kurā brīdī mums ir kaut kādas problēmas, mēs vienmēr attīstām šo orientācijas posmu. Nu, tādas deviņas komandas pazīmes, protams, mēs tādām pazīmēm var kāds teikt, manā komandā tā nav vai ir, bet tās deviņas komandas pazīmes, kuras galvenais ir, ko es gribētu uzsvērt, ko es novēroju strādājot ikdienā, konsultējot citus uzņēmumu vadītājus, lielākā problēma ir efektīva komunikācija. Vadītājs, struktūrvienība vadītājs aiziet uz sapulci, atnāk, viņam prāks, nu, kas notiek, tā nekā mēs tur nerunājām. Tad klausās tad, dalībnieki no citām struktūrvienībām, tur ir tas pārunāts, un tad viņi sākās šīs te baumas. Tiklīdz sākās baumas, daļēji apstājās šī uzņēmējdarbība, apstājās darbība, jo viss sāk domāt, kas tagad būs, ko man tagad darīt, vai tas man ietekmēs, tātad vadītājs nenodot pilnīgo informāciju. Nu, tāda reāla saistība disciplīna jābūt līderībai un arī sistemātiskā paškontrola. Pie šīs tēmas arī, es te izprintēju arī jums komandas tādus citātus, veiksmīgus komandas citātus, un katram piesaši izlasīt grāmatu 12-15 stāsti. Tur ir 12 stāsti, ir gan režisors, galvenā kāpējs, ķirurgs, mācītājs, piloti. Un tādi viņi savā grāmatās atklāja, kurā brīdī viņiem ir komanda ļoti, ļoti fantastiski citāti, kas varētu palīdzēt jums, varbūt atklāt, kurā brīdī jūsu komanda ir jūs strādājot savā uzņēmumā. Nu, tās galvenos citātas es uzsvēršu, tas pirmais, lai strādāt par to, bet struktūra jāsakārto jau sākumā. To teica bērndārs vadītāja, arī bērndārsā mums ir komanda. Ja nepieciešams, tad priekšnieks iet un dara, un ar savu piemēru pierāda, kā to var darīt. Un esam paši pārliecinājušies. Un bērndārs vadītāja teica to, ka atnāk pie viņiem, ja viņas padotājas, saka, es nevaru notīrīt tās durvis. Viņi saka, var, viņi paņem lupatu un iepīt pierāda. Tātad mēs kā vadītāji, kā līderi, to varam saviem darbiniekiem pierādīt un parādīt. Tālāk, ļoti interesants stāsts ir par kalnā kāpēju. Nu, lai sasniegtu mērķi, izrādās, ka tiek izvirzīts jau sākumā viens līderis, ka tas ies un sasniegs to mērķi, un mēs visi pārējais strādājam viņa labā, lai viņš tiktu pie šī mērķa. Nu, tāds, nu, visu nepārstāstīšu, tie pat ir tikai tādi galvenie citāti, ko es izrakstīju no šīs te grāmatas. Par cālītis, pilots cālītis, kurš lido ar lidmašīnām, un tur izrādās komanda, kā veidojās. Ne jau, kā mēs ikdienā strādājam, mēs pazīstam viens otram un strādājam šajā komandā. Tur šī komanda ir tā, ka kaut kādu stundu pirms lidojumi ir uzzina, kas būs viņa komandas lūdzība. Kā viņa to disciplīna ietur? Tas, ka viņa balstās tikai uz instrukciju. Mums ir instrukcija, bet šīs arī vadās. Tas nekas, ka man blakus ir svešs cilvēks. Un tas pēdējais 30. Varētu ir atkārtoties. Komandu mēs neveidojam tikai darbā, bet arī ģimenē, kraulu, kopā un daudz kur citu. Un to es vēlos jums atgādināt vēlreiz un vēlreiz. Un tas komanda ir biznesa instruments, lai mēs varētu celt to ekonomiku. Mums nepietiek tikai ražot, darīt, bet mums tas ir jādara komandā. Un tad mēs varam arī sasniegt to mērķi. Paldies! Paldies jums! Tā, nu mēs varbūt, kā saka, moderātori uzrūpēja tiesības uzdot pirmos
jautājums, ja man tiešām uz ziņām likās tās ļoti rosinošas, un man pat diezgan daudz jautājumu radās, bet nesaprotu, kas pārāk neaizskavēšu jūs. Bet tāds gribētās trīs varbūt mazliet izvērnums, domāju, ja, jautājums, kā tu būtu disciplinēs ar manies pārāk garsāk runāt. Ja. Un pirmais tā tad par mērķi. Ja, es atceros, ka banka augstskolā kaut kur gluži nebija, bet kaut kāds tur uz sienas parādījās tās kā uzraksts. Mērķis ir nevis galopungs, bet ceļš. Ja? Redzat, tā, tad no jūsu stāstītā, es tomēr tā, man vismaz radās iespējas, ka jūs vairāk mērķi kā galopungu saprotat. Ja? Vai tomēr vienu, tā, tad ja iet runa par kaut kādu darbu, par kaut kādu projektu, tad būtu tiešām mērķis varētu būt galopungs. Bet, kā jūs ar beigās teicāt, tā komanda ir vajadzīga ne tikai pie, nu, būtībā visādas lietās. Ja? Tā, ka tas man pirmais jautājums, kā jūs skaidrot, vai mērķis drīzāk ir saprotams vienmēr kā galvpunkts vai tomēr kā ceļš. Tad otrs tāds, varbūt, arī izlaistas jautājums par tām deviņām komandas pazīmēm. Ja? Tātad vakar man tā laimīgi sagadījās būt klāt, nu, kur tāds mums pazīstamais sportists Arturs Sirbe, tā diezgan tādā neformālā vidē daudz ļoti interesants lietas stāsti. Es domāju, ka arī viņš varbūt pat iedarētos mūsu konferencē, jo viņš ir ļoti zinošs cilvēks. Un viņš stāstīja par pašreizējo Latvijas hokeja valsts vienību, kuras treneris ir tas amerikānis Ted Nolans. Un viņš teica, ka tā, tad Ted Nolana princips ir ņemt komandā nevis labākos, bet tos, uz kuriem var paļauties. Kas ir kā arī sasaucas, ar ko jūs teicāt. Ja? Bet redzat, vai tomēr organizācija nav gluži hokeja komanda? Ja? Vai vienmēr organizācijā mēs arī varam ņemt tikai tos, kuriem var paļauties, vai tomēr tos, kuri tur reāli ir. Un lūk, tāpēc man ir jautājums jums, uz kuru man pašam ir atbildi, bet varbūt nu, jūs kāds kādu būtu jūs atbildi. Lūk, kā panāk, es, nu, kurš apstrīdēs ar to, ko es teicu, ar deviņas komandas pazīmes, bet kādi ir tie mehānismi, kā viņas izveidot? Kā panāk to, ka komandā tiešām cilvēku vienu zotu var paļauties? Nu, kā saka, jau būtu nopēc. Būs iespēja pateikt, kāds ir man atbildu šo jautājumu. Lūk, un trešais jautājums, kur es varbūt esmu tā baltā vārna vienmēr bija, ka kaut ko ir sākumā teicāt par inovācijām, ja tad tāds komandas mērķis radīt jaunas produktas inovācijas, tad es šeit tomēr atsaukšos uz Šumpēteru, nu, kurš liekam ir kā šis cilvēks, kurš sāk runāt par inovācijām, bet kurš tomēr izlasa līdz beigām. 1942. Gadā savā darbā kapitālismas, sociālismas un demokrātijas. Rakstīja, ka tas viss beigsies bēdīgi. Un ka inovācijas, šo tātad pirms 100 gadiem bija inovators, bija varonis, ja, tas, kas lauž jaunu ceļu, bet jau Šumpēter dzīves laikā, tad, kad inovācijas pārņem komandas, tad tās kļūst par rutīnu, kā Šumpēters rakstīja. Un es arī varbūt, ka nu, es par to tā runājis, to 2009. Gada intervijā ar tehnoloģiju, tas Jānis Stabulnieks, ja, nu, ārsto, tas mūsu galvenais speciālists par inovācijām, kurš stāsta par pētīs, kurš mazgā banānu mīzes no krokodīla izmalu, izsmalu vienu dolāru, un ārsto, tā ir inovācija. Studenti atraduši, ka ir inovācijas imitācija. Lūk, vai nav tā, ka strādājot komandā vairumā gadījumā arī mūsdien Latvijā, tas, ko mēs saucam par inovācijām, patiesībā ir pērtika inovācijas. Ko Šumpēters, nu, kā jūs vārtā vērcēt to Šumpēteru viedokli, ja? Ka inovācijas pārvietīsies par rutīnu un līdz ar to tās faktiski vairs nebūs inovācijas. Es atvainojos par tādiem gariem izvērstiem trim jautājumiem, ja? Tā tad, nu, tad man gribētos, kā sakot. Jā, tad pirmais vārts, ko tie mēģis ir ceļš vai galopunkts, otrais kā panākt, lai komandā izpildās šīs deviņas komandas pazīmes, un trešais, kāds ir jūsu viedoklis, ko Šumpēter ir pesimistiski, ko skatāt tiecībās inovāciju. Mans uzskats tāds, ka mērķis tas ir galvpunkts. Ceļš tie tie uzdevumi. Kā piemēru var pateikt to, ka mēs ar studentiem bija arī, ja nav šī mērķa, viņi nevar, viņi ļoti lēni sasniegt šo mērķi, viņi nenosprāv šo mērķi. Ja mēs studentam pasakam, galam izpildiet, viņam jāizpildi bija 5 uzdevumi, tas bija kaut kā 5 stundu garumā bežā, mēs to visu darījām, viņiem pateica, jāizdara tas, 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 tu mēs teicām tikai trim cilvēkiem, un jūsu mērķis ir visai komandai apstāties uz dēlīšiem, tā lai nepieskartos zemē, tāds jūsu mērķis.
Nu, viņi tagad izpilda visu šos uzdevumus un laika gaitā viņiem vajadzēja dabūt tos dēlīšus. Tad diezgan grūti bija karabīnē, viņa striķiem tur rāpās. Viņam bija kādi 10 vai 15 dēlīši. Un viņi iedomājās, ka viņiem vajag visu dēlīšus, bet lai komanda, visu komandu apstādās, viņam pietika 3 dēlīšiem. Un viņam tas laika posms pagarinājās. Es teiktu tā, mērķis, tas ir jau pats tas gala posms, tas ir gaisma tuneļa galā. Uzdevumi ir tas ceļš, kā mēs sasniegsim šo te mērķi. Tāds ir mans viedoklis un arī cits viedoklis, bet tas ir mans personiskais viedoklis, ka mērķis ir tas gals. Tāpēc par Latvijas valsts dar tā var runāt, kā tad būtu Latvijas valsts mērķis, ja tas ir gala punkts un kas pēc tam būs. Gala punkts mums ir viens gala punkts, bet mēs jau esam nosprotam. Tas ir diemžēl tas, kas Latvijā notiek. Iespējas Eiropas Savienībā, es nezinu, kāds mērķis. Un es ir tāda laiklēpša. Nu, labi, tas nav jau zināms, es uzskatu, nav nostādīts, nav jau zināms tas mērķis nevienam. Neviens jau nenostādīs to mērķis. Tā tomēr nav, ir. Tā, tikai es saku, ka ir tāds. Formulējums spēja attīstīt. Tas ir ļoti vispārīgs mērķis. Jums spēja attīstīt, praktiski nav mērķis. Ir tāds, ir ļoti vispārīgs mērķis. Jā, nu labi, es atvēlēju. Deviņas komandas pazīmes, kā panākt, jūs teicāt, to labāko komandu vai... Nē, nu kā panākt, lai komandā var paļauties, viens uz otru? Komandā, lai var paļauties? Nu, es deviņas pazīmes, kā viņas, tā ir, bet ko darīt, ja? Nu, man ir komanda, es tev varu paļauties uz viņiem. Teikšu tā, ja es būtu uzņēmuma īpašnieks, man ir iespēja izvēlēties. Ņemt jūs komandā vai neņemt. Es varu paļauties, es vienreiz pārbaudīšu, nevaru paļauties, mēģināšu risināt, otrreiz nevarēšu, viss šķiramies draudzīgi. Ja es neesmu īpašnieks, esmu tikai kāds direktors, man nav iespēja izvēlēties. Atlaist jūs vai neatlaist? Nu, ko man darīt? Jārisina ar citām metodiem, tā ir pirmkārtām, tā ir motivēšana, tā ir darbinieku motivēšana. Ļoti, ļoti labi pateica Mārtiņš Tītiņš savā 12.10 grāmatā, 12.10 stāstos, par to, kā viņš izvēlās un kā viņš paļaujās uz šiem komandas dalībniekiem. Un viņš saka tā, ka viņš pavārus labāk ņem jaunus, nevis jau pieredzējuši, jo pieredzējušos ir ļoti grūti pārmācīt. Viņš labāk paņem jaunu zaļu kurķi, izmāca viņu, un viņš viņam var uzticēties. Un kā viņš, piemēram, tā uzticēšanās, viņa nu, būtībā ir tas, ka, kad viņš brauc kādiem fórumiem uz ārzemēm, nav tā, ka viņš tikai vienu ņem cilvēku, bet viņš paņem vienu, nākamreiz viņš var citu. Un tie dalībnieki viņam arī ir uzticīgi, lojāli. Es teiktu, tā ir tā motivēšana, tas būtu tas galvenais. Nu, motivēšana dažādiem veidiem, vai jūs ar siksnu sikliet, vai ar vārdiem, vai ar diplomiem, vai ar naudas balvā, tas ir katrā uzņemumā ir nu, savādā. Man jums viedot, kurš ir pēc tev? Par inovācijām. Par inovācijām, par rutīnām. Es teiktu, tā inovācijas katrs nosauc definē, kā viņš grib. Es uzskatu tā, inovācijas ir arī ne tikai radīt kaut ko jaunu, bet arī atjaunot esošo, arī atjaunot esošās attiecības ir inovācijas. Vai es atbildēju jūsu jautājumu īsumā? Nu, es tā negribētu, kā saka, šeit būtu vienīgais, kurš runāja, vai atļausiet beigās, kā saka, tad mīļotīs paldies savu vietu, bet lūdzu varbūt. Gribētu pieskarties tā, nesvīdot jūs to būtību, izklāstīt to tā, viņi vairāk būtu priekš Rīgas. Nu, es pārstāvu Latviju, nu, tas ir Latvijas lauks, nu, ziniet, bet īrenis un jūtas sāks Latvijā. Tad mūsu ģimenes laukos vienmēr bija bagātīgs, es sevi svadalē, bērniem svētīgs. Un tur jau bija tā komanda. Un es gribētu vēl atgādināt, ka pagājušajā, arī mums Briselē lauksaimniecības kamarā apvienībā pieņēma šīs gads ir ģimenes uzņēmuma gads. Un tur jau radās visu to, ko jūs rādījāt, viņš jau pats pa sevi radāja. Jūs saprot, vai nu vecākais dēls palika pa saimnieku gatavojās. Es atceros no savas bērnības kulšanas talkas, mēsu talkas, siena talkas. Viss jau tas jau te komandā mēs strādājam. Mēs jau nevarējam savādāk padarīt to savu kā darbu.
Un es atceros, ko mans kolēģis no Vācaugas kameras, Gerzonlēter, ko mums teica, ka viņš ir izpētījis, ka viņa ģimene ir no 13. Gadsimta, visai kalauksēmniec ir nodarbojas. Un tā pēctecība, ja? Arī, teiksim, cilvēki dzēlās, ja viņš ir trejos, nu nevajag, ka viņam strādā talgo roku, nu viņš nebūs, ja? Un tā darbs dara darītāju. Un mūsu zemniekiem, to es tā vispārīgi saku priekš mūsu latviešiem, ka latviešiem ir teikties, darbs dara darītāju, ja? Un tas jau mums laukos radās, un lauku cilvēki, visi te latvieši, tas ir tā mentalitāte, ja? Tā mazākumā tautība, kas palikus, ja? Mēs jau esam piezardināti pie tā. Dievs daba darbus. Un mēs nevarējām savādāk strādāt. Un mēs tam bijām pielādojušies. Un tas, ko jūs pateicāt, tas gan vairāk attiecās uz rūpnīcu uzņemnieku. Tāpēc es mazliet pakomentēju, ka mēs esam raudzinieki un arī esam īstie Latvijas patrioti. Tā, paldies. Es... Man citi jautājumā jūs ir vienkārši pakomentēju. Komentējot jūs teikt, to pilnīgi piekrīt, ka tā bagātība ir tās mūsu, tā mūsu ģimene, tā ir mūsu bagātība. Es gan neesmu tik bagāta, kā Latgales iedzīvotē, man ir tikai trīs bērni, tikai viens mazbērns pagaidām, bet es centusies būt ģimenē līderis, jo, lai man ar jaunatnē nebūtu, tā kā tagad klausamies to spaijas liekot, līderis, kuram gribi līdzināties. Paldies jums. Lūdzu jautājumu. Es nezinu, varbūt ir mūsu jautājumi, bet atkal, nu, varbūt manas skaļas, es skaļi tā domāju, skaļi doma formulējums. Brīvekungs pēc ilgspējīga attīstība kā mērķis, bet redz, te jau, manuprāt, arī ir tā problēma, kāpēc, esmu jūs sakāt, ka nav formulēts mērķis, ja ir formulējums, teiksim, ilgspējīga attīstība. Man arī nav saprotams, teiksim, Nu, tad, tas ir darbības vārds. Ilgtspējīga attīstība, principā, ir darbība. Bet uz ko tad mēs ejam? Kur tad uz ilgtspējīga attīstība, kurā virzienā? Tur mums ir nacionāla attīstības plānā, mums tur ir kaut kas, tur noformulēts, kas tad mums ir prioritārās nozars. Ar šīm noformulētajām prioritārajām nozarēm, praktiski mēs gribam strīdēties visi. Jo mums šķiet, ka, nu redz, mana nozara, tur nav iekšā kā, tad mana nozara nav valsts attīstības svarīga, ja? Nu, tad, jo būtībā tas, kas notiek komandā tas ir, varbūt, īsākā laika posmā, un var skaidri noformulēt, un jā, mums ir jānostājas, mums ir jāatrot, respektīvi, mums ir jānostājas uz tiem dalīšiem, kas nozīmē, solēja secībā uz šādu. Bet, nu, tad mums arī valsts līmenī, varbūt, vispirms jānoformulē kaut kas vienkāršāks mērķis, kas ir reāls sasniedzams, un tad vispirms ir jāatrod šo vienkāršāko reāls sasniedzamo mērķi. Un pilnīgi pareizi, kad tas, ko Brīvieši mums saka, ka mums ir kā jauna galvība, tā jauna cikā mērķis un jauna skatības uz šīm lietām. Nu, te jau ir tas mūsu, tiksim, kā vērš papūš, tā līgojās līdz visiem. Labs piemērs, mēs runājam par valsts mērķi, man liekas, tas labs piemērs ir Singapūras piemērs, ka viņi bija vieno, kā saka, atlikšana, un tad tika uzstādīts tas mērķis, un viņi tagad vieno, kā saka, valsts numur viens, un pie tam kur, un tātad, protams, tas bija ar dzelzu disciplīnu, atkal tātad mēs jādām par to, bet tātad valsts var sasniegt to mērķi, tātad var tas, ka mēs nevaram sasniegt, tāpēc, ka mums tas mērķis tāds ir mans uzskats. Nu, varbūt tad, kā saka, es ar savu viedokli paldies. Tad, protams, ja mēs atsauksimies kaut kādiem Latvijas ministriju dokumentiem, tad visu laikam teiks, ka tā ir tukši vārni savienojums, ilgspējīga attīstība, bet nu, tas tomēr tā nav. Un tomēr pasaulē kaut vai tāpat Brundtlands komisijas ziņojums, kas varbūt ir cik 27 gadiem uzrakstīts, nevar uzskatīt, ka ideāls formulējums. Bet es pat esmu, varbūt no šeit mums radās, kā saka, ideja, kas varētu rīkot. Kā saka, turpmāk diskusijas par šī jēdzienu skaidrojumu, bet es tomēr diezgan vienoju, nu tādu labi mikrolīmenis un emisija, ja, redzēt. Tik tiešām, es tomēr uzskatu, ka mērķis ir nevis galapunkts, bet gan ceļš, jo tā Latvijas tipu kļūda ar to parādu, un ilgspējīga attīstība ir ceļš, ko varbūt es tā neesmu gatavs tāds gar, bet ļoti īsti varētu definēt. Tātad labklājība visiem valsts iedzīvotājiem, bet tikai tāda, kas nav uz rītdienas rēķina. Ja? Un redzat, tas tāpat kā cilvēks teiks, ja cilvēku dzīves mērķis ir galapunkts vai ceļš.
Jo, ja es teikšu, 60 gadu vecumā es gribu, lai man būtu māja, divas mašīnas, bankas 100 000 eiro. Pieredze. A kas pēc tam būs jāmirst? Redzēt? Tā kā manuprāt, tāpēc smērķis tomēr, nu kā, uzņemt arī misiju, nevis mērķi, ja? Misiju, es to vismaz tādā savā, es neesmu speciālistu vadības zinībās, bet es to tiešām saprastu kā ceļu, nevis kā, ok, ka es biju studējis no savas ģenerālais mērķis, ko tad pareizi sadalā pakšmērķos, kuri ir gala punkti nevis ceļi, ja? Kuri ir kvantitatīvi izmērāmi, bet šim ģenerālajiem mērķim ir jābūt ceļam, nevis gala punktam, bet nu labi, tas ir mans viedoklis. Tā kā, un tad varbūt sapļaušos arī to jautājumu, ko es uzdevus, kur man bija atbildi, kā tomēr izveidot, kā panākt, ja, šo. Ja jūs teicāt, kā teica Nolans, saka, ja es viņš nepaļaujos, es neņemšu pamantā. Nu, labi, varbūt tiešām mikrolīmeni te, bet atkal valsts līmenī, tie iedzīvo, redzat, tā ir tā kļūta, ka Latvijā valsts tā kā uzņēmumu vārdu. Un tāpēc tie 300 000 cilvēkus, kuriem kaut kādiem uz tā nepaļaujās, viena, kas es neatlēju kā brokuro. Un manas tādas visai trūcīgās zināšanas vadība teorijā droši vien es tā atbildētu. Lūk, es varbūt, lai nebūtu atkal tā teoretiska runāšana, izstāstīšu, kad es sāku strādāt banka augstskolā, rektora bija Baiva Brigmana, un tur bija Ziemassvētku sarīkojums, un es teicu, nu, varbūt, tā, ne, man negribās Baiva, ja. Un te viņa teica, ja tu Ivar neatnāc uz kādu lekciju, ja, tad es bāršos tev nosodīšu, bet piedošu. Bet, ja tu neatnāc uz to Ziemassvētku pasākumu, es tev to nepiedošu. Lūk. Un tas ir tas, kas vadības teorijā saucās organizācijas iekšējā vide, jeb kultūra vide. Kultūra vide. Organizācijas kultūra vide, vismaz manā izpratnē, ir tas spēks, kas veido šo komandu, uz kuru var paļauties. Tā kā es domāju, ka un tā, ka tas logīsimā. Ja? Un tomēr par Šumpēteru, nu es teicāju, ka inovācija definīcija, man par Šumpēteram ir ļoti laba definīcija. Pieci veidi, ja, jauns produkts vai jauna šī piešķiršana nevesvēršam produktam, jauna tehnoloģija, nu, es tā vienkārši saku, jauna tehnoloģija, jauna resursa avota atrašana, tā skaitā par darbu resursiem, jauna noiet tirgu atrašana, vai arī tirgus konkurences veida maiņa. Ja? Un galu galā, tās mūsu atkal ekonomikas ministrija samuģinātās definīcijas, kur rakstīs tā, lai mēs nesaprast. Patiesībā jau to pašu tomēr pasaka. Ja? Un tā, ka, nu, labi, tas kā brīdināju, ka es esmu balsā vārnu šai ziņā, ja? Atšķirībā no visiem pārējiem skeptiski skatās un uzskata, ka Šumpēteram bija taisnība pesimismā par inovācijām. Bet, nu, varbūt, kā jau teicu, tagad diezvēl mēs pieliksim punktu šajā diskusijā, tā, ka lūdzu jau ir tāds jautājums, varbūt mēs kāds atbildes repliku.